Mani sauc Arturs Jarulins, un man ir 12 gadi. Šodien ir 21. Oktobris un 2011. Gads. Es nodarbojos ar viedu atlētiku. Es skrienu daudz kilometrus parasti. Stadionā es skrienu 600 metrus vai 1 kilometru. Vai 1000 metrus. Manās disciplīnās, man liekas, visgrūtākais. Kad redzi finišu, gribu ātrāk nokļūt pie viņa. Šajā sezonā vajadzētu sasniegt savus personīgos rekordus labākos. Un liekt pilnīgi galvenais, lai pašam liekas, ka ir labi. Mans mīļākais ēdiens ir... Saldu arī var saukt? Labi, mans mīļākais ēdiens ir kartupeļi ar biespienu silti. Mans mīļākais dzēriens ir banānu kokteils. Man mīļākā filma ir viens pats mājā un multene. Nezinu, viss patīk. Simpsoni. Man vislabāk patīk mūzika, kas ir nomierinoša, tā kad ir uzvilcies. Un citreiz, kad ir jautrums, tad gribas tādu, kur var ritīgi izdījoties. Es vislabāk pirktu no sporta apģērbiem Nike. Man mīļākā logi ir melena.